zeme, kur dzer. Lielais alkohola patēriņš Latvijā ir satraucošs. Tas ietekmē veselības, ekonomikas jomu un ir pierādīts, ka alkoholam ir saistība ar biežāku mirstību, norāda Pasaules veselības organizācijā. Drīzumā Saeimas deputātiem nāksies izšķirties par to, vai un kādiem būt efektīvākiem paņēmieniem alkohola patēriņa ierobežošanai Latvijā. Man ir jāvada un jāklausās dažādi viedokļi, būs klāt iesniedzēji, lai viņi arī, teiksim, paskaidro. Man tieši interesēs, un es domāju, mums viss interesēs, viņš tiek rakstīts, un ko mēs no viņa tālāk sagaidām. Protams, tirdzniecībā un ražotājiem interesē tā biznesa attīstība un finansiālā puse. Cik daudz priekšlikumu, tik daudz arī iebildumu no nozares. Alkohola nozares asociācijas izpilddirektors Dāvis Vītols saka, esam pret gandrīz visiem deputātu priekšlikumiem, izņemot papildu marķēšanas prasības uz pudelēm par grādīgo dziru kaitīgumu. Vēl varētu diskutēt par vecuma paaugstināšanu, no kāda atļauts iegādāties alkoholu. Taču visam citam nē. Pēc viņa teiktā cietīs ekonomika, valsts budžets. Mēs viennozīmīgi esam pret svētdienām un vakariem, it sevišķi pret svētdienām, tādēļ, ka svētdienās mēs redzam, ka visvairāk tieši pierobežā turisti brauc iegādāties alkoholiskos dzērienus, kas nozīmē, ka šīs sestdienu un svētdienu ierobežojums nozīmē to, ka nozīmē to, ka valsts budžetā būs zaudējumi. Bet attiecībā uz sabiedrību tikšot panākts pretējs efekts, jo tas, kas aizliegts, to īpaši kārojas. Un tāpēc, rēķinoties ar ierobežojumiem, cilvēki alkoholu sāks pirkt vairāk. Ja tu apzinies, ka šis alkohols paliek nepieejams, tu zini to, ka tev viņš jāiepērk ar rezervi, un tad liela daļa cilvēku iepirks rezervi. To arī rāda mūsu aptaujā, ko mēs veicām. Pret liegumu alkoholu tirgo degvielas uzpildes stacijās iebilsto Jārs Karčevskis, kas vada degvielas tirgotāju asociāciju. Benzīntankus Karčevskis salīdzina ar maziem veikaliem, kuros pircēji var nopirkt preci bez garām rindām, turklāt par dārgāku cenu. Un vēl daudzos lauku reģionos degvielas uzpildes stacija esot vienīgā vieta, kur iegādāties alkoholiskos dzērienus. Tas ir pakalpojumu grūs, ko vieni pērk degvieli, vieni pērk saldēju, vieni pērk alkoholu, vieni pērk ūdeni, otri pērk ēdienu ātrajā ēdināšanā. Tas ir, sauksim, mazs, neliels veikals, kādus mēs redzam arī visu citur Latvijā. Mēs neatbalstam, sanāk tā, ka tā ir sankcionēta tirgus daļas pārdales starp citiem tirgotājiem, tātad, kura izraisīs negodīgu konkurenci. Tāpat citu nozaru pārstāvji Saeimas deputātiem savās iebildēs norāda, ka nav pārliecinošu argumentu, kāpēc pieņemt šādus aizliegumus. Sabiedrības veselības pētnieki gan uzsver, ka priekšlikumi balstīti pierādījumos un mazinās alkohola patēriņu, un tas ir svarīgākais. Ne jau tāpēc tie priekšlikumi tur ir, lai jo viņam patīk, jo viņam tā gribētos, ne vai kaut kā gribētos kaitēt alkohola nozarei nekādā gadījumā. Visi šie priekšlikumi ir pierādījumos balstīti ar mērci uzlabot sabiedrības veselību un mazināt alkohola patēriņu un saistīto kaitējumu. Arī Pasaules veselības organizācija rekomendējusi politiķiem ņemt vērā iepriekš minētos priekšlikumus. Katrā gadījumā ir būtiski, lai šos grozījumus pieņem vismaz tādā veidā, kā viņi šobrīd. Gada laikā mēs pazaudējam alkohola lietošanas dēļ aptuveni 6000 iedzīvotāju. Tātad tas ir aptuveni tik, cik liela ir alūksne. Tātad katru gadu mēs pazaudējam vienu alūksni alkohola seku dēļ. Visam iepriekš minētajam piekrīt veselības ministrs Hosam Sabū Merī. Tiesa, arī viņš uzsver, ka jautājums par alkohola aprites ierobežošanu ir saskares punkts ar milzīgu industriju, ar lobijiem, ar milzīgu budžetu. Vienmēr ir labāk nekarot, labāk atrodas kompromis. Un vismaz labosim kaut ko nekā pilnīgi nekā, vai ne? Labāk ejiet uz priekšu ar kaut ko. Es ceru, ka tomēr Saeimā strādā ar šī likuma aktīvāk. Es domāju, ka tur ir diezgan nepieciešama daudz gan laiku Saeimā, veltīt to, gan arī diskusijas, bet kā es jums teicu, ka šie jautājumi nebūs šogad. Katrā gadījumā to, kad alkoholu lieto, un daudz mēs viņu lietojam, tas ir viennozīmīgi ir ļoti slikti un ir kaut kas obligāti ir jādara, lai to samazinātu.
Vitāns Stratēgers Kovaļevskis, Latvijas televīzija.